Re, viss ēters ir te! Mums ir labas tradīcijas, ko mēs nelaužam, un viena no tām ir rītpanorāmas izskaņas tādas muzikālas notas aizvadīt. Un jau to daļu mēs arī sazināmies ar Zaķu salas ēkas pirmo stāvu. Labrīt, Sigurd! Labrīt, Linda, vēlreiz. Jā, 24. avēnija šorīt grupa, ar ko es esmu gatavs iepazīties un arī iepazīstināt jūs visus skatītājus. Nu, jāteica, ka informācija liecina, ka sastāvā ir divi mūziķi, skolas biedri Kārlis Grīnbergs un Ernests Vīgners. Viņi abi, bet kopā ar tādu krietni plašāku pulku šorīt ir pie mums rīta panorāmā, lai iepazītos. Vēl līdzās arī Rudolfs, Ansis, Gita, Lotte un arī Marta. Labrīt visiem! Labrīt! Labrīt. Kā jūtaties? Nu, tā priecīgāk ir, taču jūs jau pamodušies visi esat, vai ne? Kārli, kā nu, par šo apvienību runājot, ar ko tad tas viss sākās? Noteikti, tur ir kāds pamats, kur satikāties, kā satikāties ar Ernestu? Tas sākās ar manu un Ernesta draudzību. Satikāmies Jāzepa Mediņa Rīgas mūzikas vidusskolā. Un tad mēs sapratām, ka mums ļoti sakrīt intereses un mūzikas gaumas. Un tad mēs vienkārši kopā sākām taisīt mūziku. Un tagad pēkšņi mēs esam šeit un mēs izdodam savu pirmo singlu. Kā ir mācības turpinās? Jā, es šogad pabeidzu Mediņus un es iestājos akadēmijā džeza nodaļā un Ernestam ir palicis pēdējais gads Mediņos kā džeza pianistam. Nu, kā ir Mediņos kā džeza pianistam? Kādas tās turmākās vīzijas? Ir superīgs, esmu ļoti pateicīgs par visiem saviem skolotājiem Mediņos. Ko vēl tālāk darīšu, to es vēl nezinu. Bet pagaidām esmu ļoti priecīgs, kur esmu. Kas ir tas stils, tas muzikālais žanrs, ko jūs pārstāvat savā apvienībā? Mūsu mūzika ir daudz uz sev tuvāko stilu sintēze. Mūsu mūzikā ir apvienojusies popmūzika, funks, hip-hops un jā, sev mīļākajie stili. Un, no katra ir paņemts nedaudz un viss ir salikts kopā. Nedaudz no visa. Kā Ernest, kurš uzņems līderību? Man šķiet, ka mēs abi esam līderi. Mēs visus darbus sadalām ļoti vienlīdzīgi un mēs viens otru labi papildinām. Katram no mums ir savas stiprās puses un kopā mēs esam ļoti spēcīgi. Nu redz, un tas ir rezultējies ar tādu pirmo kopīgo dziesmu, kā es pareizi saprotu, kārtīgi pastrādāts. Kārli, kas ir šī dziesma, kāds ir tās vēstījums? Dziesmas nosaukums ir Meitene no pilsētas un stāsts ir par meiteni, kura sapņo. Un katrs no mums sapņo, mēs arī sapņojam, mums patīk sapņot un sapņi piepildās. Meitenes tās asmaidījās, meitenēm arī laikam patīk sapņot, vai ne? Jā, viss sejās rakstīts. Bet jūs ir tuvākie, turpmākie radošie sapņi, ar ko saistīti? Mēs noteikti sāksim ar to, ka kaut kad pavisam drīz nedēļas beigās mēs izdosim, publicēsim šo dziesmu. Sīkāk var sekot līdz sociālajos mēdījos 24. avēnija. Un pēc tam, kaut kad rudenī, mēs jau esam izgatavojuši un izdosim otro singlu, pēc tam sakos trešais un kaut kad ir albums, uz nākamo vasaru, uz vasaru ir plāns izdot savu pirmo albumu. Nu ko, brīnišķīgi ieskicēt arī šos nākotnes plānus, bet nu tad šobrīd lai skan Meitene no pilsētas. Jā. Starp tas nekonā spožo gaismu atspūgā meitene acīs iekritā baltais Bentleys skatlogā tas smidzēja bet kā gan pie tā lai tiek viņa to gribēja bet nezināja kā Thank you.
mašīnu, ierauga Bentleyu skatlogā. Bentlijā jau redzu, kā mēs dība tā līdz rītam, rītam. Bet projāja acis atvērot, vairs tālāk aizbraukt nevaru, tik sapnī, vienmēr naktī.